Liepājnieks Maris Šneiders trenējas basketbolā un nākotnē vēlas kļūt par profesionālu sportistu. Vecāku lēmumu sūtīt viņu mācīties sporta klasē pusaudzes vērtē atzinīgi. Visi atbalsta viens otru pagājušajā klasē. Man bija tā, ka nu, tur daudz īsti kaut ko muļķojās, nu, uzbruva, lamājās vispār, kas tam līdzīgi, bet šeit daudz labāk. Tie papildus treniņi, māca mums disciplīnu un... Tu arī es klasēju cilvēkiem, kam arī interesē sports. Tā kā vienlīdzīga tēma. Ideja vispār izglītojošā skolā veidot specializētu sporta klasi pērn radās Liepājas sporta attīstības biedrībai Spurts. Līdzīgu modeli noskatot Norvēģijā. Galvenā doma pusaudžiem ar līdzīgām interesēm ir vieglāk kopā virzīties uz mērķi, gan panākumiem sportā, gan mācībās. Bērni var padziļināti tā kā, trenēties savu sporta veidu un mācīties visi kopā, jo viņiem ir kopējas intereses un līdz ar to mēs veidojam tādu mikrovīdi. Šobrīd es redzu, jā, ka tas ir bijis pareizs lēmums. Bērnam ir motivācija, viņš pats var mobilizēties, piecelties, doties uz skolu. Viņam ir prieks par to, ko viņš dara. Mācībām sporta klasē tika atklusīti sportiski un mērķtiecīgi pusaudži, un tagad tur mācās 17 zēni un 3 meitenes. Lielākā daļa pārnāca no citām izglītības iestādēm. Mācību programma viņiem ir atbilstoši 7. Klasē, vienīga atšķirība ir sporta stundas. Šīs parastās sporta stundas, kas viņiem būtu tā kā, mācību programmā, tiek aizvietotas ar treniņiem, kas viņiem ir viņu sportos. Tad viņi iet nu, šajās sporta stundās nāk uz treniņiem. Sporta klases audzēkņi pastiprināt trenējas katrs savā izvēlētajā sporta veidā – basketbolā, crossfitā, hokejā un citos. Savukārt reiz mēnesī ir kopīgas nodarbības izmēģinot tā saukto multisportu. Izmantoto telpu un inventāru izmaksas sedz pašvaldība. Tomēr vecākiem jārēķinās ar līdzmaksājumu 100 eiro mēnesī, kas tiek novirzīti treneru atalgojumam. Saprotot, ka varbūt ne katra ģimene var atļauties šo investīciju bērnā, nu tad mums ir privātie mecenāti, kas nosedz šī bērna ikmēneša izmaksas, arī tādi jaunieši ir šai klasē. Pavasarī uzņemot jaunas audzēkņas sporta klasē plānots nodrošināt pēctecību, un bērni varēs tajā mācīties no 7. Līdz 9. Klasē. Ines Ķester, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.